Maijs tuvojas beigām un izskatās, ka arī vasara ir klāt. Skolās rit pēdējā mācību nedēļa, un tad jau būs klāt skolēniem tik ilgi gaidītais brīvlaiks. Kurš gan no mums negaida vasaru, jo daudziem tas ir arī labākais laiks, kad doties atvaļinājumā. Saule, jūra vai kā ceļojums noteikti ļaus ikvienam no mums lieliski atpūsties no saspringtās ikdienas, apmainīt sakrājušos negatīvo enerģiju pret pozitīvo un piedzīvot daudz skaistu mirkļu. Ir kārtējies ceturtdienas vakars, un mēs sākam Limbažu televīzijas informatīvo programmu Ikdiena šovakar raidījumā. Nesen atvērts uzņēmuma Limbažu siers firmas veikals. Deju kolektīvs Saktiņa sadejoja sezonas noslēguma koncertā. Ieskats grāmatu svētkos Viļķenē. Limbažu trešajā bērnu dārzā viesojās Cūkmens. Mācību centrā Buts apgūst dažādas profesijas. Bērnu literatūras centrā viesojās grāmatu ilustratori. Atvērto durvju dienu ugunsdzēsēju depo Limbažos. Muzeju nakts norises pilsētā. Sporta hallē notika Latvijas olimpiādes atlases sacensības floorbolā. Kādi pasākumi gaidāmi tuvākās nedēļas laikā? Par visu šo skatieties informatīvajā programmā Ikdiena. Septiņpadsmitajā maijā visā Latvijā atzīmēja ugunsdzēsēju un glābēju dienu. Tie ir šajā atbildīgajā nozarē strādājošo profesionālā svētku diena. Tieši pirms 151 gada, 1865. gada 17. maijā, pirmo reizi uz ugunsgrēku Vecrīgā izbrauca tikko izveidotā Rīgas brīvprātīgo ugunsdzēsēju komanda. Savā svētku dienā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests visos ugunsdzēsēju depo aicināja interesentus iepazīties ar te strādājošo ikdienu, arī Limbažos. To izmantoja nevienas vien skolas un bērnu dārza audzēkņi. Atvērto durvju dienas ietvaros ikvienam ir iespēja apmeklēt un iepazīties ar ugunsdzēsēju darbu, ar ugunsdzēsēju specifiku. Bērniem ļoti patīk atrasties ugunsdzēsēju depo. Viņu uzmanību piesaista ugunsdzēsības mašīnas, ugunsdzēsības aprīkojums. Protams, ka daļai ugunsdzēsēji arī šajos svētkos arī jāpilda savi dienesta pienākumi. Atvērto durvju dienas viesu vidū bija arī Umurgas pamatskolas skolēni, kuri ar lielu interesi apskatīja ugunsdzēsēju mašīnas, paši tajās iesēdās, uzlaikoja dzēsēju speciālos tērpus, kā arī uzdeva daudz jautājumu. Uz Limbažu ugunsdzēsēju depo atbraucām ar bērniem 5., 6., 7. klasu, lai viņus informētu, kāda darbība ir šim te depo, kāda nozīme ir cilvēku dzīvē. Mēs šeit daudz ko jaunu uzzinājām, un mums ļāva iekāpt mašīnās un izmēģināt ar šļūte. Es turu divas bukletas, ko mums iedeva, lai zinātu, kas ir jādara, kad sākās ugunsgrēks. Skolēni un bērnu dārza audzēkņi uzklausīja ugunsdzēsēju stāstījumu par savu ikdienu un vēroja dažādus paraugu demonstrējumus. Nemazums spēka bija jāpieliek, lai noturētu lielo ūdens šļūteni un mēģinātu ūdens trūklu virzīt noteiktā virzienā. Ugunsdzēsējiem un glābējiem galvenokārt nākas cīnīties ar nepareizas rīcības sekām, tādēļ viņi no ikviena sagaida uzmanīgu rīcību ar uguni, satiksmes un citu noteikumu stingru ievērošanu visās dzīves jomās. Bērni atcerējās arī ikvienam zināt nepieciešamo glābšanas dienesta tālruņa numuru 112. Ugunsdzēsēju svētku dienā pie viņiem ieradās arī novada pašvaldības vadītāji, lai sveiktu svētkos un pateiktu paldies par padarīto. Jā, šodien mēs Limbažos varam pateikt paldies mūsu ugunsdzēsējiem glābšanas dienestam par to ikdienas darbu, ko viņi veic, sargājot tiksim, mūsu no uguns nelaimēm, palīdzot cilvēkiem, kas ir nonākuši nelaimīgās situācijās, lai mēs civiliedzīvotāji varētu mierīgi justies un zināt to, ka pie nelaimēm vienmēr mums nāks palīgā. Patīkam bija šodien redzēt arī šeit ugunsdzēsības depo jaunos. Mūsu bērns, kas varēja iepazīties ar ugunsdzēsēju ikdienu un iepazīties ar to lielisko tehniku, kas šobrīd mūsu ugunsdzēsēju rīcībā ir.
Un domāju, ka mūsu Limbažu ugunsdzēsēju brigāde ir labs paraugs un piemērs tiem jaunajiem, tam jaunajiem paudzēm, tiem puišiem, kur nākotnē arī varētu ieņemt šo netik vieglo arodu, ugunsdzēsēju profesiju un nākotnē arī rūpēties par mūsu drošību. Atvērto durvju dienā ugunsdzēsējiem viesu netrūka līdz pat pēcpusdienai. Bērni un skolēni labprāt izmantoja iespēju iepazīties ar šīs nozīmīgās profesijas ikdienu un pārdomāt, ko katrs varētu darīt vai nedarīt, lai uguns un citu nelaimju mums būtu mazāk. Pavisam nesen Limbažu siera ražotnes teritorijā tika atvērts Limbažu firmas veikals, kurā var iegādāties vietējā ražojuma piena produktus un vēl dažas citas preces. Ja atceramies, tad savu laiku darbojās uzņēmums Limbažu piens un arī nedaudz vēlāk šeit jau atradās līdzīgs veikaliņš. Divi gadi šis te veikaliņš stāvēja tukšs un netika izmantots. Nu, un tagad man tiešām radās ideja, nepieciešamība spieda šo veikaliņu atvērt. Kāpēc? Pirmām kārtām ir tā, ka mūsu ražošanas procesā paliek siera atgriezumi, kurus maizes cepēji vai pārējie industriālā produkta veidotāji nav spējīgi ne paņemt, ne apēst, tātad savām vajadzībām izmantot vai produkcijas ražošanai. Atvērt viņu pliku ar vieniem siera atgriezumiem nav jēga, tātad mēs šeit piedāvājam, pircējam arī to pašu sieru, ko mēs šobrīd tirgojam pie Latvijā, ko mēs eksportējam. Bez siera ir atjaunota arī krējuma, biespiena un jogurta ražošana. Kā pilnīgs jaunums un ļoti iecienīts pircēju vidū ir rikotas biespiens, kas darināts no sūkalām un piesātināts ar koncentrētu proteīnu. Tas ir ļoti noderīgs īpaši sportistiem un bērniem augšanas procesā. Protams, klāt vēl mēs esam pieaicinājuši Jaunpili ar mozzarellas sieru, gan veckūkurus ar veckūkuru saimniecību ar saviem jogurtiem un saviem sviesta izstrādājumiem. Rujens saldējums mums ir, tagad no vakardienas mums ir arī bomja maiznīcas maize pie mums ir iekšā. Veikals darbojās otro nedēļu. Es necerēju, ka tik daudz cilvēku būs. Paldies tiešām limbažniekiem, liels paldies un caurbraucējiem, kas ir mūs atraduši. Firmas veikalā nopērkamie produkti vienmēr ir svaigi, turklāt pašu ražojumiem cenas ir ļoti pievilcīgas, jo uzņēmums neliek uzcenojumu kā citos veikalos un preces ir pieejamas par ražošanas izmaksu cenām. Jau pāris nedēļu laikā veikaliņu ir iecienījuši ļoti daudzi. Zinātāji jau iegādājas konkrētas preces, bet tie, kas atnāk pirmo reizi, cenšas nopirkt no visa pa drusciņai. Pilnīgi prieks paskatīties. Viss, kas ir, un galvenais nav pārāk dargi. Ļoti labs, un paši savs ražots, kas sāk, sava produkcija. Tiešām vienreizējais. Ot tagad es pagaršošu, es domāju, ka būs vispār papilnozu. Paša ražots produkcija vienmēr labākā, nekā veikā. Ot te jau vispār svaigs. Es jau katru dienu nakšu tagad. Vispār pircēji ir iemīļojuši mūsu taisīto no siera sūkalām saukdamo to rikotu. Ļoti, ļoti līdzīgs kā biespiens, ar mazāk tauku saturu. Un visi slavē viņu. Tāpat kā mūsu izlējamos jogurts, ja, un šos burvīgos siera atgriezumus. Tas ir piedāvājumā Limbažu Krievijas siers un Limbažu Holandas siers, kā arī sviestiņš. Ja. Biespieniņi, vai pienu pilnpienu biespiens, mozzarella bumbas, skābais krējumiņš un saldais krējumiņš, kā arī bez piedeva jogurts un trīs veidi ar piedevām jogurti. Pārdevēji apgalvoja, ka pircēju ir ļoti daudz, tāpēc jāstrādā bez pārtraukuma, bet tas viņu tikai priecē. Apmeklētāji stāvot rindā neskopojas arī ar labiem vārdiem un dalās produktu garšas pieredzē. Limbažu siera vadītājs, redzot veikaliņa popularitāti un cerot uz vēl lielāku pircēju skaitu, pamazām jau sāk apsvērt domu par veikaliņa paplašināšanos. Te man blakus vēl ir tās brīvās platības, tātad redziet, tur tas
aizklātais loks un durvis. Nu, ja viss ies tā kā šobrīd rit, tad nu, domājam varbūt paplašināt kaut ko vēl klātam sortimentam, iedot vēl kaut ko interesantu. Veikals ir atvērts katru darba dienu no 9 rītā līdz 6 vakarā, bet sestdienās no 9 līdz 2. Ja būs nepieciešams un būs tāds pieprasījums, tad darba laiku varēs arī pagarināt. Tāpat tiek apsvērts jautājums, vai vasaras sezonā veikaliņu vajadzētu atvērt arī svētdienu pēcpusdienās. Lūdzu, nākiet, pērkat svaigi, jā, svaigi produkti. Katru dienu tiek atjaunota visa produkcijas klāsts. Nav viņa ne dienas, ne nedēļas nestāv plauktā. Viņas visu laiku ir nu, ejoša un laba. Tātad jaunais veikals atrodas starp Pilsdrupām un Limbažu siera ražotni, un Burtnieku ielas malā ir izvietota arī norāde ar uzrakstu Limbažu siers – firmas veikals. Piektdien Viļķenē norisinājās Limbažu un Alojas novadu 15. Grāmatu svētki, kas pulcēja kuplu interesentu skaitu ne tikai no Viļķenes, bet arī tālākām novadu vietām. Novadu 15. Grāmatu svētki Viļķenē šogad ir 5. Pietura Latvijā. Nemirku nešaubos, ka šie svētki šeit, Viļķenē, noteikti būs neaizmirstami. To jau es tagad jūtu no tās brīnišķīgās komandas, kas ir izdarījusi milzu darbu, lai mums visiem būtu ļoti, ļoti interesanti. Nozīmīgus un guvumiem bagātus grāmatu svētkus visiem vēlēja Limbažu novada pašvaldības vadītājs Didzis Zemmers, kurš augstu novērtēja Viļķenē dzimušā sabiedriskā darbinieka Baumaņu Kāļa ieguldījumu Limbažu bibliotēkas dibināšanā pirms 130 gadiem, kā arī visu bibliotekāru aktīvo un nozīmīgo darbu novadā. Savukārt Viļķenes pagasta pārvaldes vadītājai Baibai Eglītei svētku organizēšana bija teju vai pirmais lielais pienākums jaunajā amatā. Tas tāds liels pārbaudījums, jo jau pirmajās darba nedēļā mums jau rīkojām sanāksmi, kaut gan nu, daudz jau bija padarīts, es jau tikai iesaistījos pašā beigu posmā, bet jā, un ir prieks, kad ir tik labi atmeklēts šis pasākums, un Viļķenē ir ļoti labi atsaucīgi cilvēki, un tas pierādījās arī organizējot šos svētkus, kad visi ir aktīvi, palīdz iesaistās, un es domāju, ka mums būs ļoti labi izdevušies svētki. Savu ieguldījumu grāmatu svētkos deva arī Viļķenes amatieru teātris, kur speciāli to atklāšanai bija sagatavojis saturā ļoti piemērotu uzvedumu. Mēs izvēlējāmies tādu priekšnesumu saistībā ar pagājušā gadsimta 20. 30. Gadiem. Nu, gribējās tomēr vēl iedzīvināt to grāmatas ideju, ja, kad vēl nebija internet, nebija televīzijas, radio, un kad arī tad jau sāka šie te grāmatu izplatītāji, jeb kolportieri staigāt pa mājām un iznēsāt grāmatas, un tad es tā sasaucu kopā ar mūsdienām, kad šeit ir sabraukuši tik daudz izdevniecību darbinieku un tirgo grāmatas, nu, kad tomēr tās pārmaiņas ir nākuši par labu, un grāmata nu, katrā ziņā nav zudusi vēl. Ikvienu grāmatu svētku galvenais mērķis ir attīstīt interesi par grāmatām tās autoriem, veicināt lasīšanu, kā arī iegūt jaunas zināšanas un noderīgas iemaņas. Viļķenes pagasts var lepoties ar divām labām bibliotēkām un salīdzinoši daudz lasītājiem. Ja ģimene ir šīs te lasīšanas tradīcijas, tad arī bērni nāk. Un mazos bērnus mēs iesaistām caur bērnu dārzu lasīšanā, tā kā tas ir tāda pirmā iepazīšanās ar grāmatu. Un nu, cerēsim, ka to viņi arī atcerēsies varbūt vēlākos gados, kad ir turēt rokās grāmatu. Arī es apmeklējot ar dēlu bibliotēku, redzu, kad ir cilvēki. Un tas, ka mums ir pat divas bibliotekas un arī Vitrupē, kur liekas varbūt ir mazāk cilvēki, ir ļoti labi apmeklēts un vasarā atbrauc atpūtnieki apmeklē. Tā ka lasam. Tiem, kas veido savas mājas bibliotēkas, ļoti noderīga bija grāmatu komercizstāde, kurā piedalījās izdevniecības Zvaigzne ABC, Lauku avīze, Jumava, Avots, Nordik, 12, Apgāts likteņu stāsti. Pie katra stenda pulcējās interesenti un ne tikai viens vien iegādājās sev jaunu grāmatu. Savs grāmatu piedāvājums bija arī Latvijas Dianētikas centram. Dianētika ir zinātne, kā prāts ietekmē ķermeni, kāpēc cilvēkiem ir uztraukumi, kāpēc cilvēki nevar sasniegt savus mērķus, kāpēc viņi nevar uzstādīt mērķus. Šajā grāmatā ir aprakstīts tieši prāta mehānisms, kas ir tas, kas mūs
kavē, būt laimīgiem. Šī ir maza, neliela grāmatiņa, brošūriņa, kā uzzināt, kā veidot attiecības, kā mēs varam saprasties ar jebkuru cilvēku, kas ir tie pamat komponenti, no kā veidojās saskarsme. Organizējot grāmatu svētkus, viļķinieši tiešām bija centušies, lai interesanti būtu visiem. Savus piedāvājumus un aktivitātes bija gan bērnu dārza bērniem un skolēniem, gan arī pieaugušajiem. Viļķenes bērnu dārzā viesojās grāmatu māksliniece Melānija Vilka no izdevniecības Lauku avīze. Viņas vadītajā radošajā darbnīcā burti un cipari kā jautri ķipari ar aizrautību piedalījās lielākā daļa bērndārznieku zīmējot un krāsojot. Viļķenē jau no mazotnes bērnus radina pie grāmatas. Nevelti bērnu dārs un bibliotēka ir zem viena jumta. Un mums ir sarunāts tā, ka katrs bērniņš ir lasītājs un viņš pats aiziet, apmaina grāmatiņas, paņem grāmatiņas un mums notiek pasākumi bibliotekā. Mēs katru pusdienu laiku lasām, pirms pusdienām, pēc pusdienām un pasaciņas lasām. Es izlasīju Kurbis burkānu dārzā. Es izlasīju visas daļas par mūmāmu. Viņš bija košas. Pēdējās tās bija. Jūs daudz ejat uz biblioteku? Un... Jā, katru Jā. Dienu gan viss. Es gadnēju katru dienu. Man patika vairāk kurmis burkāna dārzā, jo viņi bija tādi interesanti. Tur sākumā bija ar tādiem lielākiem burciem un tad bija mazāk. Un tur beigās izrādījās, ka tas kurmis bija tam čim draugs. Mums ļoti patīk grāmatas un lasīt. Es izlasu par runci un cipet vēl no atlodusi. Un tad es lasīju par šī bizīs māsiņu. Un nezinu, kā tā otrā, trešā grāmata sauc. Es lasu tagad par kokolīku. Daudz grāmatu draugu ir arī Baumaņu Kārļa Viļķenes pamatskolā. Te grāmatu svētkos pie jaunāko klašu skolēniem viesojās meisteri no žurnāla Praktiskie rokdarbi. Ik viens varēja piedalīties savas papīra lapas brīnumainajās pārvērtībās. Savā dzimtajā pusē viesojās grāmatas par Koko un Riko veidotāja Linda Lošina, sagādājot skolēniem jautrus brīžus. Man patīk grāmata Vilks, kurš gribēja mainīt krāsu. Es mājās daudz lasu un mācos arī skolā lasīt. Manu pasaku sauc Fējas un citas pasakas. Kādu grāmatīs esi lasījis? Koko un Riko. Arī patika? Jā. Kas tev patika labāk? Man patika, ka viņi darīja tās palaidnības. Ar vecāko klašu skolēniem tikās grāmatas Zoodārs manā pagalmā autors Ingmārs Līdaka, iesaistot klātesošos interesantās sarunās un sniedzot bagātīgu informāciju par dzīvnieku pasauli. Svētku organizatori pieaugušajiem šoreiz piedāvāja publisko diskusiju Migrācija un terorisms, arī Latvijas izaicinājumi. To vadīja Lauku avīze žurnālists Arnis Terzens. Savu viedokli izteica un uz klātesošo jautājumiem atbildēja Iekšlietu ministrijas parlamentārā sekretāre Evita Siliņa, Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes priekšnieks Imants Mitrošenko un Saimes deputāts Artis Rasmanis. Pēc tam ar lasītājiem tikās rakstniece Māra Svīre, notika grāmatu izloze, kā arī visiem bija iespēja noklausīties dziedātājas Antas Eņģeles un mūziķa Marko Ojalas koncertu. Visā Eiropā un arī Latvijā jau ierasts, ka maija 3. Sestdienā vēlās vakara stundās ir atvērti muzeji, kas bez maksas cenšas priecēt apmeklētājus ar neikdienišķām lietām un pasākumiem. Aizvadītajā sestdienā arī Limbažu muzejs piedāvāja plašu programmu, ko mēs visi pazīstam kā muzeja nakti. Latvijā muzeja nakts notiek jau vairāk nekā 10 gadus un šogad piedalās vairāk nekā 150 muzeji.
Un Limbažu muzejs šogad piedāvā vairākas aktivitātes. Limbažu muzeja ēkā ir iespējams apskatīt divas izstādes un pastāvīgās ekspozīcijas zāles, kā parasti var apskatīt arī visu depo un kapu turnī. Un bērniem šogad mums ir īpašās nodarbības, kur mēs taisām brīnums kapjus un krāsējam brīnums kapiem durvis. Pilsdrupās savukārt notiek orientēšanās labirintā. Ir iespējams arī ēst omas zupu un nofotografēties fotostūrītī. Katrā ziņā muzeja nakts kopējās, teiksim, Eiropas vai Latvijas devīzes vienmēr ir pārsteigums. Pozitīvā nozīmē šīs muzeja nakts devīzes bija durvis. Līdz ar to, tātad pēc prāta vētras kolektīvā mēs sapratām, ka mēs pieiesim šai tēmai diezgan ortodoksā un tieši arī taisīsim visu, kas saistīts ar durvīm. Tad, līdz ar to tie pasākumi, jeb norises, kas notiek pilsētvidē, tomēr kaut kādā veidā šo tēmu skar. Limbažu muzejs par šī gada muzeju nakts moto izvēlējās nosaukumu Piesit pie stenderes. Speciāli šai dienai tapa izstāde no muzeja krājuma Durvis, amatniecība un pilsētvide. Šī konkrētā izstāde varbūt ir vairāk arī tāds kā sava veida atgādinājums par Limbažu vēsturiskās centra vērtībām. Par tā laika, teiksim, 18.–19. Gadsimta un vēl iepriekšējā periodā, teiksim, amatnieku veikumu. Un, protams, to, ko mēs vēl spējam parādīt, teiksim, muzejā un arī tajā pašā laikā pilsētvidē. Jo savā laikā Limbaži bija slaveni ar saviem tieši galvenieku meistariem, kuri nav aprobežojis tikai ar durvīm, bet arī ar mēbelēm. Pat Rundāls muzeja atrodas diezgan tādu, varētu teikt, slavenu Limbažu galvenieku meistaru izgatavot krēsli. Tāpat Luterāņu dievnams tagadējais ir apskatāms, tie visi ir patiesībā lielāko daļu Limbažu meistaru darinājumu. Un līdz ar to arī to, kas ir mūsu muzejā, jauši nejauši nonācis mūsu krātuvē, to mēs arī eksponējam šajā izstādē. Izstāde ir mazliet tāda, varbūt tās stilistiski varbūt diezgan vienota, bet mazliet izspēlējam visu šīs tēmas, ar ko nodarbojās tā laika galvenieku meistri. Tas ir sākot no galda un beidzot ar šķirstu jeb zārku. Daudz interesentu apskatīja arī nesen atklāto izstādi Svētupe – pa upi no Limbažiem uz jūru, kā arī vienmēr interesanto muzeja pastāvīgo ekspozīciju. Limbažniekiem jau visu nedēļu bija iespēja piedalīties orientēšanās un pilsētas iepazīšanas konkursā pēc fotogrāfijām atrodot mūsu pilsētas ēku savdabīgās durvis. Visskaistākās Limbažu durvis atrodas Burtnieku ielā 3. Pie tām ikvienam bija iespēja sevi iemūžināt fotogrāfijās. Par to rūpējās fotomākslinieks Ingus Evertovskis. Klientu šai vakarā viņam netrūka. Vecajā ugunsdzēsēju depo, kā vienmēr, bija brīva pieeja te izvietotajai ekspozīcijai no ugunsdzēsības un sadzīves tehnikas vēstures. Jau ierasts, ka muzeju naktī veidojas rinda, lai varētu uzkāpt vecajā depo tornī un pavērot pilsētu no augšas, kā arī pārbaudīt sevi, staigājot pa stikla grīdu. Vienā no depo telpām darbojās bērnu radošā darbnīca Uzbur durvis, kurā katrs pēc savas patikas varēja uzzīmēt un izkrāsot brīnums kapju durvis. Muzeju nakts pasākumos šogad pirmo reizi piedalījās arī Limbažu mākslas skola, piedāvājot radoši darboties un izzināt, kas ir aiz šīm durvīm. Nakts ir laiks, kad cilvēki var sapņot, var daudz ko apcerēt, jo lielais dienas skrējiens ir beidzies, un tāpēc arī mākslas skola piedāvā tādu iespēju pasapņot un apcerēt cilvēku kā tādu. Mums šeit mākslas skoliņā ir daudz bērnu veidojumu. Šeit ir tēli, kas sargā cilvēku, šeit ir stāsts par darbu, kas cilvēkam ir jāveic, un tāpēc mums šeit ir arī darbnīcā tāda iespēja cilvēkiem padarboties. Un balvā ir iespēja ielūkoties brīnumainākā cilvēka daļiņā dvēselē, un tā mums ir tāds simbolisks tāds uzstādījums, tāds tēlojums. Jā, un tas ir varbūt šis simboliskais objekts, kurš mums šeit ir ekspozīcijas centrs, kurā mēs ļaujam ielūkoties pēc tam, ka cilvēkiem ir bijusi iespēja padarboties darbnīcā ar savām rokām pašiem kaut ko radīt. Muzeju nakts noslēgumā ik viens varēja cienāties ar tradicionālo omas zupu, kā arī pusnaktī doties kopējā gaismas gājienā līdz Baumaņu Kārļa piemineklim.
Pagājušo trešdien Luterāņu draudzes namā apmācību centra Buts māceklis prezentēja savas apgūtās prasmes galda klāšanā un noformēšanā, kā arī ēdiena gatavošanā. Mācību centra un Nodarbinātības valsts aģentūras sadarbībā pašlaik norisinās 6 nedēļu apmācība tiem bezdarbniekiem, kuriem nav iegūta profesija. Meitenes, kas nav iepriekš apguvuši nekādu profesiju, viņām ir dota tā iespēja 6 nedēļu garumā mācīties gan no floristikas drusciņa, gan no manikīra mākslas, gan no lietvedības, no ēdināšanas pakalpojumiem. Un šodien mums Limbažu evaņģēliski luteriskais draudzes nams ir laipni atvēlējis, kad meitenes var nākt šeit praktizēties un saklāt galdu pensionāru saietam. Un es domāju, ka meitenes strādā no sirds, jo šeit ir palikuši tās, kas tiešām ka patīk, ļoti uzstītīgas. Mums ir paveicies ar pasniedzēju Gunitu Romancāni. Es ceru, ka garšos visiem būs labi. Mācību centra vadītāja ir liels gandarījums, ka šīs dāmas ir pratušas novērtēt valsts sniegto iespēju un ir mācījušās pēc labākās sirdsapziņas, sniedzot sev iespēju ielūkoties dažādās profesijās. Jo viņām bija ļoti skaisti darbi gan floristikā, gan manikīrs. Manikīra 2 nedēļu garumā viņas veica, man liekas, viņas jau tagad tādas labas mazas meistrītes pašas priekš sevī mājas apstākļos. Lietvedība ir savs priekšmets meitenēm, tā nesevišķi patika. Un tad vēl meitenes mācījās frizieru kursos. Arī bizītes pīt, veidot frizūras vienu otrai. Māceklis ļoti priecājās par šīs dienas praksi, kurā seniori varēs nogaršot skābeņu zupu un saldajā ēdienā biezpienas sacepumu ar ķīseli. Lai pārliecinātos, ka viss ir sanācis teicami, jaunās pavāres pirms pasniegšanas pašas visu nobaudīja. Šodien mēs servējam galdu šajā baznīcas mājā 15 senioriem. Es personīgi iemācījos taisīt galdu rotājumus, un tas man arī visvairāk patika pārējiem kolēģiem taisīt matus un pamatus galdu klāšanā. Man gāja viegli, jo man pašai patīk tā darboties, kaut ko veidot no ziediem, no papīra. Es arī no bezdarbniekiem pieteicos uz floristiku, uz frizieriem un ēdināšanas speciālistu. Man liekas, esmu ļoti pateicīga gan skolotājiem, gan bezdarbniekiem, ka ir iespēja pieteikties šādos pasākumos un gūst priekšstatu citos tādās nozarēs. Un kaut kādu ieskatu, kur piemēram, var atrast darbu un tālāk studēt. Man vairāk piesaistīja floristika un friziera. Ēdināšanas speciālisti tā retāk sanāca, bet varēja daudz ko iemācīties un interesanti ir. Un kopistiski mēs visi esam sadraudzējušies, mums iet vienkārši lieliski. Mācību centrs Buts darbojas jau 25 gadus un tas ir viens no lielākajiem Latvijā, kurā izglītību iegūst pieaugušie. Sadarbojamies gan ar pašvaldībām un uzņēmumiem, ar dažādām reglamentētajām apmācībām, gan mums arī ir intereses un hobiju kursiņi. Ļoti populāri mums ir šuvēja, floristika, daļdārzniecība. Tad vēl ļoti bieži cilvēki izmanto to iespēju, kad viņiem nav kvalifikācija. Piemēram, darba devējs prasa būt, lai ir pavāra izglītība, lai viņš paliktu savā darbiņā. Un tāpat arī ir aprūpētājiem, metinātājiem. Un mēs piedāvājam tev iespēju vienas dienas laikā nokārtot eksāmenu tiem cilvēkiem ar pieredzi. Lielu paldies mācību centra vadītāja Jana Mašura saka Luterāņu draudzes mācītājam Romanam Kurpniekam un draudzes locekļiem par atsaucību un lielisku sadarbību. Limbažu galvenās bibliotēkas bērnu literatūras centrā bieži rīko tikšanos ar grāmatu autoriem, dzejniekiem, rakstniekiem. Viena no maija dienām te bija veltīta grāmatu ilustratoriem. Pie Limbažu bērniem viesojās pazīstamie mākslinieki un grāmatu ilustratori Anita Paegle un Aleksejs Naumovs. Anita Paegle ir ļoti daudz bērnu grāmatu ilustratore, par ko saņēmusi neskaitāmas balvas par savu sniegumu grāmatu bagātināšanā.
Viņa ir arī Latvijas gada monētas 2016 5 eiro pasaku monētas 5 kaķi autore. Māksliniece bija priecīga tikties ar viņas ilustrēto grāmatu lasītājiem. Es šeit tur rokās grāmatiņu vienu no jaunākajām. Miega pasaka, jo man ļoti patīk zīmēt vakaru, tumsu, visu to, kas notiek nakts gaitā, piedzīvojumi, noslēpumi un tad miedziņš, protams. Šī ir pasaku grāmata, ko sarakstījis Juris Zvirgzdiņš, un ar pasaku grāmatām ir tāda lieta, ka tām vajag būt lielām, tekstam vajag būt interesantam un bildēm vajag būt daudz. Vai tā ir liela grāmata, vai šī jaunākā grāmatiņa pavisam maziņa, saucas Trīs kukaiņi, sarakstīs Jānis Baltvilks, burtiski viens mazs izdzejolītis. Es domāju, cilvēks nāk, paskatās pārslēgas caurumu, no tumsas ieiet gaismā trīs mazi kukaiņi. Es ceru, ka nevienam nav bail no kukaiņiem, jo kukaiņus arī bija zīmē diezgan interesanti, jo parasti uz mani rakstām galdu kāds ir uzlīdis un ielīdis krāsā, un tad es skatos, kā viņš izskatās tūplānā. Māksliniece bija atvedusi un parādīja bērniem arī grāmatu ilustrāciju oriģinālos darbus. Bija iespēja salīdzināt grāmatā redzamo ar oriģinālu un saskatīt, kā laika gaitā mainījies mākslinieces rokraksts un tehnika. Anita Paigle vismaz gadus 20 strādā galvenokārt ar akvareļa krāsām. Akvareļa krāsa ir ļoti trausla un ilustrācijā ir diezgan grūti, jo ir jāzīmē bez kļūdām, jo akvareļa krāsiņu nedaudz nomazgātu var to toni, bet man patīk, ka ir bez labojumiem darbs. Otrs bērnu viesis bija gleznotājs Latvijas Mākslas akadēmijas rektors Aleksejs Naumovs. Viņš atzīst, ka tieši māksliniece Anita Paegle ir ievirzījusi viņu interesantajā bērnu grāmatu ilustrēšanas pasaulē. Viena no pēdējām viņa zīmētajām ir Jura Zvirgzdiņa grāmata Ahoj plūdi Daugavā. No ilustrācijas veidot nav tik viegli, jo, piemēram, gleznotājs ir pavisam brīvs izvēle, ko tu gribi, to tu dari. Es tagad gleznoju tādas lielas formātas 3 metrus, kas bija tādi gan Eiropā, gan Amerikā. A ilustrācija tev ir teksts, tev ir formāts un tev ir laiks, nu, lai to izdarītu. Bet principā man tā veidojas tā, ka es tā kā pat neilustrēju, bet es taisu tā kā tādas lielas, tā kā neobligāti lielas gleznes par to, kas tur ir, bet pieliek dažreiz arī kaut ko savu, piemēram, labs tajā pasaka nebija, bet es izdomāju, ka labs arī vajag, ja? Nu, te, piemēram, tā mājiņa, kas ir peld pa Daugo, ja? Nu, te ir tilts. Nu, dažreiz pasaku vajag izlasīt ne tikai vienreiz, bet kādas 20, jo tu, kad dzīmē, tad tu domā pa to un jādomā, kas būs sākumā, kas būs beigās. Nu, piemēram, te ir tāda sniegota, tagad jau nav ziema, un te ir arī, kas ir pīle parādās man, vai bebri, kas tur apspriež kaut ko, un arī bibliotēka. Bērnu tikšanās ar māksliniekiem pārvērtās par radošo darbnīcu, kuras laikā ikvienam bija iespēja radīt savu zīmējumu kādai grāmatai. Redzējām bērnu radošo fantāziju un dažu brīdi arī talantu. Tikšanās noslēgumā tapa kopēja fotogrāfija atmiņai no grāmatu ilustrēšanas dienas Bērnu literatūras centrā. Aizvadītajā ceturtdienā Limbažu 3. Bērnu dārza pagalmā notika liela rosība, jo šeit viesojās bērnu vidū ļoti iecienītais cūkmens no Latvijas valsts mežiem. Viņu visi pazīstam kā cīnītāju par tīru mežu un tīru dabu. Gadu gadiem notiek sabiedrības izglītošana, lai atkritumi netiktu izmesti tiem nepiemērotās vietās, bet par nožēlu jāatzīst, ka problēmu nekādi nevar atrisināt pilnībā. Ja līdz šim vairāk informācija tikusi nodota skolēniem un pieaugušajiem, tad tagad ir skaidrs, ka par dabas saudzēšanu jāsāk mācīt jau bērnu dārza vecumā. Sveiki, Limbaži! Šodien iebrauc Limbažu 3. Bērnu dārzā pie saviem draugiem cūkmeņu detektīviem. Kas tas ir? Šogad ir programma tāda Latvijas valsts mežiem cūkmeņu detektīvi, kur ir tāda biezgudra grāmata,
ko bērniem mācās. Kā jāuzvedas mežā, kas ir cūkmenis, kas no meža labums ir, kā rodas mežs. Tad es atbraucu un visu eksaminēju. Un, ja jau visu zin, pasniedz viņam diplomas. Kāpēc es to daru? Tāpēc, ka agrāk es stāstīju, ka mežā mēslot ir slikti. Cīnījos ar visiem lielajiem, maziem, kas mēsloja. Nu jau jaunā pauze ir izaudzināta jau daudz maz, veco cūku nepāraudzināsi. Un tagad jau bērnudārzos sāk mācīt, ka mežiem jābūt ir tīriem, kā mežu skopi un kas no mežiem ir galvenais labums. Jūs zināt, kas no mežiem ir galvenais labums? Tagad jau ar bērnu nesaka ogas, sēnes un kaut ko tam līdzīgu. Viņi zika, ka galvenais labums ir skābeklis, ko mums alpot tīrais svaigais gaiss. Cūkmens bērniem novadīja arī tīro mežu mācību stundu, kuras laikā uz tīrā meža tāfeles ar alfabēta palīdzību māca, kā rodas mežs, kas mežā notiek, kā to kopj un kāds no meža mums visiem ir labums. Par katru pareizu atbildi katrs saņēma īpašu uzlīmi. Vēl tikšanās reizē varējām apskatīt bērnu zīmējumu izstādi, kurā galvenais varonis, protams, bija cūkmens. Bērni zīmē cūkmenu, jo tur tajā mācības stundā arī ietilpst, kad attēlo, ko ir darījuši mežā, un tad arī viņi, tā teikt, uzzīmē savu draugu cūkmenu un visur izstādu, un tad mēs fotografējamies, skatāmies. Vienās sakot, mums ir ļoti labi saskara ar bērniem, un man patīk jaunā paudze, viņi jau būtu vai gudrāk jau par tiem lielajiem, un zin, kā jāuzveic mežā, un zin, ko drīkst darīt un ko nedrīkst darīt. Liels prieks mazajiem bija arī fotografēšanās kopā ar cūkmenu, dziedāšana, dejošana un svinīgā zvēresta nodošana. Uz atvadām cūkmenam bija daži ieteikumi, kas mums visiem būtu jāņem vērā. Pirmām kārtām turēt mežu tīru, jo Latvijas valsts meži aicina atpūsties uz mežiem. Mūsu mammas dabas vēstniecībā ir vairāk par 400 atpūtas vietām. Un taču mums gribas, lai mēs ejam tīrā, labā mežā, lai mēs nesaduram kājas. Un ir tā, ja kāds kaut kur vienu jau nometis kaut ko, tas noteikti atnāks un arī nometīs. Tā kā vienmēr savācamais sevi atkritumiem, jo Latvijas valsts meži brīdina. Nemēslo mežā, par cūku pārvērtīsies. Septiņpadsmitajā maijā Limbažu kultūras namā notika deju kolektīva Saktiņa sezonas noslēguma koncerts. Šis ir tāds kā atskaites punkts kopš mācību gada sākuma, un skolēni pierādīja, ka no septembra līdz pat šim brīdim ir cītīgi mācījušies dejas. Šajā dienā visas Saktiņas grupas saviem vecākiem un citiem tuviniekiem rādīja savu labāko deju sniegumu. Protams, lielajiem skolniekiem vēl nekas nebeidzās, viss vēl ir priekšā, bet tas bija atskaites punkts vairāk vecākiem, ģimenēm. Mēģinājums sastaistīt ar to, kad bija tikko mātes diena, bija ģimenes diena, un tā ir vērtība, kas katram cilvēkam ir vissvarīgākā. Un tādēļ arī bija šajā koncertā dažādi pārsteigumi māmiņām, katrs bērns pēc spējām, kā nu mācējām, kā pratām. Cits krāsoja, cits zīmēja, cits līmēja, bet tas bija tāds no māmiņām nezināms pārsteigums. Un tas kā atskaits punkts, lai vecāki redzētu, vecvecāki, tāds priekš sevis mājas kārtības koncerts. Skolēniem vēl būs krietni jāpacenšas un daudz jāmēģina līdz 4. Jūnijam, kad Limbažos norisināsies deju svētki Rakstu raksti ar visai grūtu un sarežģītu repertuāru. Liela daļa deju tika izdejotas jau šajā koncertā, tādējādi pārbaudot savu gatavību lielajam koncertam. Jau pagājušajā gadā deju kolektīvs aizsāka jaunu tradīciju sezonas beigās doties pelnītā atpūtā ekskursijā. Pagājušajā gadā viņi apmeklēja Igauniju, bet šogad ir ieplānots doties uz Lietuvu. Tur viņiem nebūs jādejo, bet kārtīgi jāizpriecājas un jāgūst jauna pieredze un pozitīvas emocijas. Atskatoties uz aizvadīto darba sezonu, vadītāji slavēja visus par uzcītību, bet uzņēmība katra vecuma grupā ir nedaudz atšķirīga. Nu, patiesībā katrā vecumā ir savs. Kā es teicu, koncertā pilnīgi ģeniāli ir šajā gadā pirmskolas grupa, kas ir 2 līdz 3 gadīgi bērniņi. Jo 7 dejas, es nekad neatceros reizi, kad es būtu gadā iemācījušiem mazlīšiem 7 dejas, ka viņi spēja uzkāpt arī vieni paši bez pieaugušā un nodejot, es teicu, vienkārši ģeniāli bērni. Nu, un par skolnieku grupām mēs šajā gadā
mazliet paņēmām sev lielāku slodzi un grūtāku repertuāru, jo pirmo otro klašu repertuāru dejo pamatā sešgadnieki, trešo ceturo klašu repertuāru dejo otrā klasa. Bet spriežot pēc skats rezultātiem, mēs esam ļoti veiksmīgi tikuši galā. Tas nozīmē, ka bērnam iedodot grūtāku uzdevumu, viņš arī straujāk aug. Un tas atmaksāsies uz priekšu strādājot ar smagāku repertuāru, smagākām dejām. Nu, protams, tīņu vecums ir tas grūtākais, kad jau ir grūtāk noturēt, grūtāk ieinteresēt. Bet esam noturējušies un bērni dejo, un pēc koncerta es arī viņu uz viņiem pastūries jūtu, ka viņiem ir īpaši lieliem, ka viņiem ir gandarījums. Starp priekšnesumiem dejotāji gāja sveikt savas māmiņas ar pašu sagatavotiem pārsteigumiem, kas vecākiem sniedza papildus lepnumu un gandarījumu par saviem bērniem. Nu, ko es viņiem varētu vēlēt? Viņiem ir ļoti, ļoti kārtīgi jāatpūšās. Un jo šoreiz šajā gadā mums darbiņš sāksies ātrāk, nevis septembrī, darbiņš sāksies jau augustu vidu, jo mēs atkārtot esam uzaicināti piedalīties lielajā uzvedumā Nozobena saula lēca. Un tā kā augusta pēdējā nedēļā ir nometni, kur ir jāprot visas dejas, mēs atsāksim darbiņu jau augustu vidu, tā kā es bērniem ieteiktu noteikti kārtīgi atpūsties. Katrā ziņā tie bērni, kuri jau vienreiz bija šajā pasākumā, ar sajūsmu uztver to, ka viņiem būs dot iespēju vēlreiz piedalīties, jo pasākums tiešām ir ļoti, ļoti grandios un emocijām bagāts. Lai dejotājiem raic solis arī visos turpmākajos koncertos. Divas dienas Olimpiskā centra Limbaži sporta hallē norisinājās Latvijas 4. Olimpiādes atlases sacensības florbolā. Piedalījās 5 novadu komandas un katrai vajadzēja izspēlēt pa 4 spēlēm. Pieteicamās Latvijas 4. Olimpiādei florbolā arī piedalās vispār 36 republiku novadu komandas, un mēs tiek ielozēt grupā, kur visvairāk 5 komandas. Carnikova, Amata, Cēsli, kur startēja pamatā Lekrings, mēs un Valka. Divas komandas mēs vinnējām, divām zaudējām. Līdz ar to mēs palikām trešajā vietā, kur tālāk mēs netiek. Novada komandas pamatu veidoja Latvijas čempionāta dalībnieki Impar Limbažu florbolisti, kā arī pieaicināti citu komandu spēlētāji. Taču sagatavošanās laiks bija nedaudz par mazu. Sastāvs bija svaigs, jauns. Nepieredzējis, savstarpēji nebija spēlējuši tā kopā, mājiņas grūti bija izveidot, jo nezinājām, kā katram tur sadarboties kopā. Un līdz ar to spēles brīdī mēs veidojām mājiņas, un līdz ar nu, arī nepaveicās. It īpaši pēdējā spēle, kas bija ar Valku patreiz šodien, bija noteicošā, kurš vinē, tas tiek tālāk uz pusfinālu. Veiksmes nebija mūsu pusē, un līdz ar to mēs zaudējām un palikām grupā starp 5 komandām trešie. Imants Ķīkulis un arī komandas spēlētāji ir gandarīti, ka izdevās piesaistīt treneri Zinti Stabiņu no Rīgas. Tas komandai deva ļoti daudz, un droši vien viņa devums noderēs arī turpmākajās sacensībās. Man vispirms jāpasaka paldies mūsu pašu Impar spēlētājiem, kas te piedalījās. Bija aicināti visi, tie, kas vēlējās, tie pieteicās un spēlēja, tie, kas dažādi iemesli pēc negribēja, nu, vienkārši pateic nespēlēs. Tagad atpūtīsimies, sāksim veidot komandu uz Ziemas čempionātu, piedalīsimies 4. Reizi Republikas čempionātā un cerēsim uz labiem startiem. Latvijas 4. Olimpiāde notiks no 1. līdz 3. jūlijam Valmierā, Cēsīs un citviet Latvijā. Limbažos šajās dienās notiks Latvijas Olimpiādes sacensības smaiļošanā un kanoe airēšanā. Turpmākajās minūtēs par pasākumiem Limbažos un novadā no 27. maija līdz 2. jūnijam. Piektdien 27. maijā, 13:20, Limbažu jauniešu centrā Rīgas ielā 23, kafija ar politiķiem. Sestdien 28. maijā, sabiedrisko aktivitāšu centrā Filcītis no 12:00 līdz 13:30, flamenko deju kursi.
Pulksten 17. Skultes kultūras integrācijas centrā konkurss amatierteātriem Pasmaidi sirds gaiša kļūs. Pulksten 18. Pāles kultūras nama sezonas noslēguma pašdarbnieku koncerts. Pulksten 19. Limbažu teātra mājā Viljama Šekspīra komēdija Liela brēka, maza vilna, izrādes režisore Džeina Feldberga. Svētdien 29. Maijā pulksten 10. Limbažu Lielezera pludmales sezonas atklāšanas reizē jau otro gadu pēc kārtas tiks pacelts zilais karoks. Šajā dienā iedzīvotāji aicināti piedalīties arī Limbažu noda velo foto orientēšanās sacensībās. Pulksten 13. Skultes kapos Edgaram Liepiņam veltīts piemiņas brīdis. Trešdien 1. Jūnijā pulksten 18. Limbažu galvenajā bibliotēkā Limbažu fotokluba izstādes esošais ap mums atklāšana. Pulksten 14. Pie Umurgas kultūras nama starptautiskā bērnu aizsardzības diena, sporta aktivitātes bērniem, bet pulksten 18. Animācijas filma Lupatiņi un viņu draugi divi. Ieeja bez maksas.